Re, viss ēters ir te! Vakardienē pārsteidza ziņa, ka Miks Indrišs karjeru turpinās kontinentālajā FBI līgā, parakstot līgumu ar Maskavas Spartak, neskatoties uz to, ka Krievi ir uzsākusi un turpina karu Ukrainā. Un aprīlī veiktas izmaiņas sporta likumā, kas paredz, ka Latvijas sportisti, kuri piedalās sacensībās Krievijā un Baltkrievē, nedrīkst pārstāvēt Latvijas izlases. Un šorīt esam sazvanījuši Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretāru Robertu Pļāvēju, lai predzētu, kāda situācija tad attiecīgi ir Mika Indriša lēmumam. Labs rīts, Robert! Labrīt, Raimund! Iesamāk jautāšu, cik pārsteidzošs jaunums tev bija saņemt šādu ziņu, ka Miks Indrišs nolēms karjeru turpināt Krievijā? Nu, jāsaka, ka ziņa noteikti, ka man un arī visiem pārējiem, kas viņu lasīja, bija gan liels pārsteigums, bet šobrīd droši vien tāds plašāks komentārs sniegt būtu pāragri no manas puses. Man vakardienas laikā nav izdevies sazvanīt Miku, lai noskaidrotu, kāda tad ir reālā situācija, jo varbūt vēl vairāk pārsteidzoši šis te fakts bija ņemot vērā sarunu, ja nemaldos, pagājušā nedēļā viņam uzskrēja virsū un šai tēmai pieskārāmies. Tā kā, jā. Pārsteigums bija, bet nevarētu teikt, ka tas nokrita kā sniegs uz galvas no nekurienes. Protams, tā ir katra individa brīva izvēle, bet lēmuma pieņemšanas procesā tavuprāt bija kāds, kurš varbūt arī no Hokeja federācijas stāstīja gan par riskiem, gan arī par šo morālo apsvērumu? Jā, šis jautājums, šim jautājumam ar spēlētājiem periodiski mēs esam pieskārušies arī sagatavošanās posmā čempionātam. Čempionātā esam par to runājuši, vairāk puiši paši ir uzdevuši jautājumus, tā ka šīs lietas ir bijušas aprunātas un visi, katrs indivīds apzinās sekas, ar kurām var nākties sadzīvot gadījumā, ja šāds lēmums tiek pieņemts. Balstoties uz sporta likumā veiktajām izmaiņām nozīmē, ka Miks Indrišs vairs nevarēs pārstāvēt Latvijas valstsvienību vismaz pārskatāmā nākotnē un ieskaitot arī nākamgad Rīgā notiekošo pasaules čempionātu. Nu, ja jāsaka tā, ja šis vakardienas izskanējušais fakts rezultēsies arī ar reāliem darbiem, tad noteikti, ka Mika dalība Latvijas izlasē nebūs pieļaujama. Tas ir konkrētā laika posmā vai tam nav kāds konkrēts termiņš? Šobrīd no izmaiņas sporta likumā nenosaka termiņu, uz kuru šie noteikumi spēkā, tā ka šobrīd tas ir lēmums, kuram nav tāda gala nobeiguma datuma. Vai papildus sankcijas no Hokeja federācijas vai cita veida reakcija uz Indriša lēmumu, gan varbūt arī potenciāli kādiem citiem spēlētājiem attiektos kaut kas no Hokeja federācijas papildus, ne tikai no šī sporta likuma izrietošā panta? Nu, šeit arī šobrīd negribētu pāragri šo jautājumu komentēt. Ziņas ir tikai vakarā izskanējušas, un šis jautājums vēl mums šeit federācijā iekšēji nav apspriests. Vai tev ir informācija, kāds vēl apsver iespēju turpināt karjeru Krievijā? Viens no variantiem izskanēja, ka Jānis Jaksa varētu būt viens no hokejistiem, kurš varētu parakstīt līgumu ar Soču komandu. Šobrīd ir šādas tādas baumas un spekulācijas ir dzirdētas, bet man negribētos, ka tas realizējās un mēģināšu tāpēc skaļi par to nerunāt. Skatīsimies, gan jau ka laiks, tuvākais laiks rādīs. Jā, šī situācija kopumā ir gan neierasta, bet te pašā laikā tā ir individa brīva izvēle, jo aizliegts tas nav, tomēr jāreiķinās ar sekām un kopumā arī sabiedrības reakcija, gan arī uzticīgākie līdzjūtēji arī pauda savu sašutumu konkrētajā lēmumā. Jā, nu, tu jau pareizi minēji, šodien arī pārlasīja ziņas un sabiedrība ir gan sašūmējusies, jo šis jautājums, protams, ir ļoti delikāts un jūtīgs, un katram ir tiesības uz savu viedokli par šādu rīcību, un nevienam nevar būt nekādu pārmetumu par šādām lietām, tā kā tas ir pilnīgi saprotama cilvēcība.
Paldies, Robert, ka pievienojies tik agrā rīta stundā rīta panorāmai, un tad arī sekosim līdzi tālākajai notikuma attīstībai gan šajā gadījumā, gan arī, protams, arī potenciāli varbūt kādi citi spēlētāji lēmumu ietvaros. Paldies! Cerams, ka nē, jā, jā. Bet paldies! Tikko sazinājāmies ar Robertu Pļāvēju, Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretāru, kurš viesa arī savu viedokli arī no hokeja federācijas puses par Mika Indriša lēmumu, kas arī vakardien bija paziņots, ka Maskavas Spartak ir parakstījis viena gada līgumu ar Latvijas hokeja valstsvienības spēlētāju, un tas nozīmē, ka pēc sporta likuma viņš nedrīkstēs pārstāvēt Latvijas izlasi, un jāatcerās, ka nākamgad Latvijā notiks pasaules hokeja.